Man sauc Laima. Esmu absolvējis Latvijas Kultūras akadēmiju un iesaistījies skolu. Projekts, ar kuru piedalos šajā konkursā, tapis Atēnās. Tajās mēģinu veidot saiknes ar arhaisko un moderno cilvēku. Atēnās man bija svarīgi atrast saikni ar dabu un mītiskajiem tēliem, caur kuriem cilvēks vienlaikus atdalās no dabas, un kur tomēr saista cilvēku ar viņu pirmsākumiem. Tiekamies 9. maijā FK balvā.